Re! Viss ēters ir te! Bulduru izstāžu nama radošās dzīves rīkošana gadu gaitā jau kļuvusi par tik plašu un nozīmīgu mākslinieces Agneses Bulas dzīves sastāvdaļu, ka laiks savu mākslas darbu radīšanai sarucis līdz mazumiņam. Tāpēc viņa jau 5. Gadu tieši savā vārda dienā rīko ekspres izstādi Eņģeļu diena. Šogad eņģeļi zaļi, ziema arī zaļa, izstādes nosaukums terapija. Tā kā katru gadu es taisu tādu eņģeļu dienas izstādi no 15. Gada, man liekas, ka tieši mākslinieca Diāna Dīmits man pateica, ka krieviski Dzeņa Angela un latviskie vārdu diena, tas ir viens un tas pats, tas ir tā izstāde un katra savā tonalitātē un krāsā vai idejā. Mākslinieces roka neapzināti zīmē eņģeļus, vairākums no kuriem nolūkojas uz mums no augšas. Kā jau sargeņģeļi? Ko viņi ņemš tā kā roka velk. Kā arī tas notiek, ja? Jā, es tik vispār tā kā neko nedomāju vairāk. No viņi tur tā kā griežās. Un kas sanāk, tas labi. Tad to piezīmējam to spārniņu. Agneses Bulas vārda dienas ekspres izstāde Eņģeļu diena būs aplūkojama nepilnu diennakti. Nedēļas nogalē tā ceļos jau uz Ikšķili, bet Bulduru izstāžu namā sāksies ķīniešu jaunā gada sagaidīšanas karnevāls un izstāde līdz Baltajām pelītēm. Aneta Lesīte, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.